Dorgie latgalīši, agļūnīši, svātceļnieki, mīļi draugi. Gatavais rožu kronis. Man ir eistina prīca būt atkon kūpā ar jūsīm agļūnā. Sirsnīgi sveicina itimūs skaistajūs i iedvasmojušus svātkūs. Kaisni tā kā no bībeles. Mēs varam nolasīt satversmes ievadā teikto, ka mūsu identitāte Eiropas kultūrtelpā veido gan latviskās un bībiskās tradīcijas, gan latviskā dzīves ziņa un latviešu valoda, gan arī eiropeiskā piederība, vispār cilvēciskās un kristīgās vērtības. Tātad mūsu identitāte ir gan nacionālās latviskās saknes, gan eiropeiskās saknes, kurās būtisks elements ir tieši kristīgās vērtības. Kā jūs teicat? Kristīgo vērtību klātbūt ir raksturīga visai Eiropas kultūra telpā. Raks apastīgs pāris! Dāmas un kungi, Latvijas cilvēki, jūs esat pulcējušies šeit, Aglonas bazilikas dārzā, mūs vēro tiešsaistē. Šeit ir klāt Latvijas katoļu baznīcas vadība un tās viesi. Un šeit ir arī klāt, piedalās jūs svētkos, Latvijas valsts augstākā amatpersona. Un ļaujiet cienījamiem cilvēkiem izdarīt to, ko mēs šeit vēlamies.